Esiet sveicināti, cienījamie soda laukuma skatītāji. 1-1 TV soda laukums šodien neparastā gaisotnē, ārpus office ārā. Bet Latvijas futbola virslīga, tā kā Latvijas futbola virslīga atgriežas uz zaļiem laukumiem arī. Soda laukums atgriežas uz zaļā laukuma ārā. Ļoti svarīgs brīdis Latvijas futbola virslīgā, jo komandas, kas šobrīd izcīnīs uzvaru, var pagriezt savu sezonu. Sezonu, kurai, kas var sāksies ļoti labi, kurai, kas var sāksies netik labi, pagriezt. Kāpēc? Jo šobrīd mums ir iezīmējušās, es teiktu tā, divas līderes, RFS un Rīga FC, abām komandām pēc 12 nospēlētām spēlēm 25 punkti. Un tad jau Valmierē, kas atrodas trešajā vietā, ir 18 punkti, un Metei, kas atrodas pēdējā 9. vietā, ir 10 punkti. 8 punktu atšķirība starp šīm te komandām. Līdz ar to vienas, divas uzvaras, kādai spēle vairāk, kādai spēle mazāk, tā kā 6 punktu spēles un viss vēl var šajā sezonā mainīties. Apakšgala komandas var uzlikt uz augšu un augšgala komandas nokrist arī uz leju. Katrā gadījumā šodien pirmais mačs Rīgā FK Meta uzņem savā laukumā FK Liepāja un komandas, kas abas divas atrodas tabulas apakšgalā, diebžēl jāsaka, nu, vai par laimi kādam varbūt tās no faniem, kas ir no Ventspils vai kā tālāk, bet nu Liepāja, kas Salaši ir bijusi centušies par spēlēt par tabulas augšgalu šajā sezonā, nu, gaužām katastrofāla sezona ir iesāksies, bet to, ko es pieminēju, to, ka var vēl tikt atpakaļ, šodien arī izcīnot uzvaru, jau var ieņemt gan Meta, gan arī Liepāja ieņemt tabulas vidusdaļu un tad jau šo te sezonu pagriezt. Nu, ja mēs skatāmies ar abām divām komandām, tad Meta šobrīd ir otra sliktākā aizsardzība, 20 ielaist vārti, vairāk ir ielaidis tikai Spartaks. Toties ceturtais labākais uzbrukums priekšā atstāts diezgan lielu flagmaņu RFS, Riga un Ventspils, un skatoties Meta ir iesisti 14 vārdu, 12 spēlēs no šīm komandām 17, 18, 17, tā kā nav nemazām tik tālu, tā kā uzsvars noteikti Meta ir uz uzbrukumu, bet šī te aizsardzība ir jāsakārto. Nu, lūk, šobrīd Liepāja noteikti katastrofa ir uzbrukumā. 11 spēlēs tikai 8 gūti vārti, kas ir noteikti sliktākais rādītājs, nav sasnieguši divus cipars šajā te vēl virslīgas čempionātā. Valmiera, kas pat spēlē no izteikts aizsardzības, viņiem 12 iesisti vārti. Tā kā Liepāja noteikti trūkst, jau pirms šīs sezonas daudz bija runāts, ka nu vajadzētu īstumā nodarāt tāds cilvēks kā Ģirds Karlsons un sezonā iesākoties noteikti to jau arī varēja saprast, ka tiešām viens uzbrucējs trūkst. Nu lūk, šobrīd, kā teica, abas divas komandas uzvarot šo te spēli, var nonākt tabulas vidusceļā un šo te sezonu atkal pagriezt. Meta grib izvairīties no kārtējiem pārspēlēm, Liepāja grib, protams, atgriezties šogad arī spēlēs Eirokausos. Nu, es domāju, šobrīd Eirokausi tas ir tas maksimums, ko vēl no šīs sezonas varbūt tās varētu arī jau domāt, ka var izspiest. Pēdējās piecās metas spēlēs Metai viena uzvara, viens nešķirts un trīs zaudējumi, 6-10 vārdu attiecība. Toties, nu, vardās neizskatās tik gaužām tā vēdīga tā situācija. Jā, zaudēts tiešiem konkurentiem, kas ir, teiksim, Metai zaudēts Valmierē, Daugavpilī, nu, un plus Rīgai zaudēts, bet uzvarēts ir Ventspils un nospēlēts 2-2 ar RFS, ar vienu no līderiem, pašreizējiem līderiem. Pilnīgi citādā situācija Liepājai. 7 spēlēs, 1 uzvara, 2 neizšķirts, 4 zaudējumi un vienīgais uzvaru izcīnīt pēdējā spēlē un tas pats ar 1-0 pret Jelgavu. Beigās, kā saka, šī te uzvara tiek tomēr tāpat izcīnīta. 68. minūtē izmoca uzvaru. Tā kā vēl ar vien tas uzbrukums buksē un šodien varēsim redzēt metas spēlē, kas tad būs pārāks. Šogad viena spēle aizritējas abām divām komandām. Vienu uzvaru izcīnīja Meta. Sadienu sev vienu uzvaru izcīnīja Liepāja savās mājās. Bet nav viegls pretinieks Liepājai Meta, jo atceramies arī pagājušo gadu. Divas uzvaras Metai, divas Liepājai un starp citu neviena no komandām neuzvarēja savās mājās. Tā kā varbūt tās varam gaidīt šodien uzvaru no Liepājas, bet tiesa gan pirmo spēli Liepājas spēlē mājās un mājās arī uzvarēja. Nu tad man prognoze ir tāda, ka šodien varētu arī piedalīt bums pārsvars Metai, jo tomēr, kā es teicu, labs uzbrukums, bet jautājums ir par šo te Metas aizsardzību. Bet tajā pašā laikā nav Liepājai tas labākais uzbrukums un vai spēs atraisīt šo te uzbrukumu šajā spēlē, jo arī pēdējās spēles nav bijuši nekādas rezultatīvās. Pēdējās 4 spēlēs tikai Liepājai tikai 2 iesisti vārti, nekas patīkams arī pēdējās spēlēs nav bijis, nekas nav mainījies. Skatīsimies, ko pratīs izdarīt Petrovičs, jeb Starkovs.
Otrajā mačā šodien tiekās Jelgava pret Spartak. Jelgava savā laukumā uzņem, diemžēl vēl ar vienu spēlēs uz mākslīgā laukuma. Pagaidām vēl nebūs gatavs jūnija vidū, tikai soli Jelgavnieka varētu uzkāpt uz šīta laukuma. Jelgavai sliktākais, otrs sliktākais uzbrukums, bet vidējā aizsardzība ļauj sakrāt šos te punktiņus turnīra tabulā. 10 tikai iesist vārti, bet tiesa gan tikai 12 ielaisti. Aivars Ems, es domāju, viens no lielākajiem atklājumiem šajā sezonā jau 4 gūtu vārti, un viņš ir rezultatīvākais latviets šajā te sezonā no latviešu uzbrucējiem. Vēl nesen spēlēja Amerikā, tikpat nesen arī spēlēja EDFS Alberts pirmās līgas komandā, un šobrīd nonācis ir arī attiecīgi virslīgas komandā, varbūt tās Marijana Pahara roka, bet katrā gadījumā Aivars Ems rezultatīvākais latviets, un viņš ir gūsi te pusi vārtus no attiecīgi jau visiem komandas vārtiem šajā futbola virslīgā. Spartaks ar stabilu sliktāko aizsardzību visā līgā, 21 vārti sit iekšā, kas grib, vienīgai, kas tā kārtīgi neuzlauza, bija Liepāja, un pēdējā minūtē arī zaudēja, aizgāja pretuzbrukumā Spartaks, un arī attiecīgi iesita vārds un izcīnīja 3 punktus. Šampentiešs iesita vārds 93. minūtē. Līdz ar to pēdējās 5 spēlēs Jelgavai vienu uzvar, 3 nešķirti, viens zaudējums, it kā nav tik slikti, bet kādu no šiem nešķirtiem noteikti vēlējās pārvērst par uzvaru. Un pēdējās 4 spēles uzvara nav bijusi. Nešķirts pret Rīgu, nešķirts pret Ventspili un nešķirts pret RFS. Tiesa gan, mēs skatāmies šos te 3 nešķirts, pret kādām komandām ir spēlēts. Un tad varam, es domāju, liekt plusiņu. Protams, kādā no spēlēm gribēja aizķert arī 3 punktus. Turpretim Spartakam pēdējās 5 spēlēs ir 2 uzvaras, 1 nešķirts, 2 zaudējumi, bet 3 spēlēs 2 uzvaras, 1 nešķirts. Un uzvarēts pret Ventspili, nešķirts nospēlēt pret RFS un attiecīgi jau uzvarēt Liepāja mans pieminētā. Pirmajā mačā Jelgava izcīnīja uzvaru, bet pagājušajā sezonā labāk gāja Spartakam savā starpā spēlējot 1 uzvaru. Jelgavai viens nešķirts fiksēts un 2 uzvaras Spartakam. Šajā spēlē grūti spriest, skatīsimies, vai aizies. Ja aizies spēle Jelgavai atkal uzbrukumā, varbūt tās Aivars Ems atkal, tad šī nestabilā Spartaka aizsardzība varētu kapitulēt. Bet pēdējās 3 spēles ir bijušas labas Spartakam, lai gan vardās spēle ziņā nav bijušas labas, bet rezultātu ziņā ir bijušas labas, un arī viņi. Šajā šobrīd atrodas tabulā abas divas komandas 6.–7. vietā, bet ar uzvaras gadījumā var nonākt jau pie top 4, pie top 3-nieku blakām. Un šis ir tas brīdis, kā jau teicu arī video sākumā, lai pārvērstu šo sezonu par labu vai par sliktu šī kārta, un nākamās, es domāju, 3-4 kārtas būs ļoti, ļoti atbildīgs, jo netiesās, ka visu sezonu būs šāda te Latvijas futbola virslīga, kurā principā pēdējā vieta atpaliks no tur trešās vietas tikai vien par 6 punktiem. Tas ir ļoti, ļoti saspringti, un es domāju, kaut kur jau izkrilizēsies tas vidus, apakšgals un arī augšgals. To mēs, protams, redzēsim, vai tas tā būs. Varbūt visu sezonu, bet man prognoze, ka tomēr visu sezonu nenovilks šī tik traki. Nu, neatcerosies šādu te virslīgu sezonu, tāpēc šodien noteikti arī, ja ir iespēja doties uz Jelgavu vai uz Rīgu, uz Hanss vidusskolas stadionu, kur arī došos es, lai vērotu FK Meta un attiecīgi jau FK Liepāja spēle. Tas no manis šodien soda laukumā viss. Tiekamies nākamajās translācijās. Jūs noteikti sekojiet 1-1 TV Instagram kontam, Twitter kontam un, protams, arī Facebookā mums. Un tur arī viss soda laukuma būs redzam. Paldies, ka pieslēdzāties. Viss labi!